Dabas liegums Lubāna mitrājs ir lielākais iekšzemes mitrājs Latvijā. Liegums nodrošina lielākā ezera un ap to esošo purvu, meža masīvu un mitrāju aizsardzību. Dabas aizsardzības pārvalde bija plānojusi ievērojami paplašināt lieguma teritoriju, taču tā kā saņemts ļoti daudz zemju īpašnieku un pašvaldību pretenziju, dabas aizsardzības plāni iecerētajā apjomā tomēr netiks īstenoti. Plašāk stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Lai izstrādātu jauno dabas aizsardzības plānu Lubāna mitrājam, kas ir 51 tūkstoti hektāru plašs, bija nepieciešami vairāk nekā 2 gadi. Mērķis – saglabāt daudzas īpaši aizsargājumas sugas un biotopus, tostarp bioloģiski vērtīgos zālājus. Nu pat noslēgušās plāna sabiedriskās apspriešanas sanāksmes Rēzeknes, Balvu, Madonas, Varakļānu un Gulbenes novados. To laikā secināts, ka iedzīvotāji gan pašvaldības tam tomēr iebilst. Visvairāk pretenzijas saņemtas no Balvu novada iedzīvotājiem, kur bija paredzēts dabas liegumam iekļaut papildu teritorijas. Apsaimniekojam mēs 200 hektāri zemes un nodarbojamies pamatā ar graudkopību, tā galvenā nozare un palielinoties mitrājam, mums tiek ierobežotas 100 hektāri lauksaimniecības zemes izmantojumās un līdz ar to saimniecībai lielas grūtības ar kredītu atmaksāšanu. Netika neviens vārds pateikts par to, ka tiek iezīmēta jauna teritorija ar 1500 hektāru lielu platību, kuru skara apmēram 250 cilvēku īpašumus. Par dabas aizsardzības plāna izstrādi netika informēti arī šaipus esošie meža īpašnieki, kuru īpašumus izmaiņas skar visvairāk, apgalvo īpašnieki un pašvaldība. Lielākai daļai īpašnieku tas ir vienīgais īpašums. Kamēr nav jebkāda ekonomiska aprēķina, cik zaudēs vai iegūst konkrētais cilvēks Bērspilī, un cik iegūst vispār un zaudēs Latvijas tautsaimniecība, vispār nevienu šādu veidu projektu nedrīkstētu. Arī Balvu novada pašvaldība kategoriski iebilst līdz šim piedāvātajam izstrādātajam plānam. Mēs esam gatavi skatīt, kur iespējams tas ir pamatotajā, bet nekādā ziņā ne privātos mežos vai arī lauksaimniecības izmantojamā zeme, ko šobrīd zemnieku apsaimnieku. Dabas aizsardzības pārvalde ir Lubāna mitrāja dabas aizsardzības plāna pasūtītājs. Tur norādos pārmetumiem par nepienācīgu dabas vērtību aizsardzību. Mums ir aizrādījumi no Eiropas komisijas puses par to, ka mums netiek nodrošināta pienācīga aizsardzība vairākiem biotopu veidiem. Tā ir skaitā tie ir meža biotopi un tie ir zālāju biotopi. Tomēr pausto pretenziju dēļ, kas saņemti no zemju īpašniekiem un pašvaldībām, pārvalde secinājusi, ka liegums tomēr netiks veidots. Mēģināsim viņus saglabāt caur esošajām lauku atbalsta schēmām, caur subsīdijām, caur maksājumiem, cik tas ir iespējams, bet neveidojot aizsargājumu teritoriju. Tuvāko nedēļu laikā īpaši aizsargājumo teritoriju pašvaldības saņems dabas aizsardzības plāna redakciju, pilnveidot ar iedzīvotāju komentāriem, iebildumiem un priekšlikumiem, uz kuriem būs sniegti skaidrojumi. Tā iepazīšanai un atzinuma sniegšanai tiks dots mēnesis laika. Tikai pēc tam sekos plāna virzīšana uz Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.